Re, viss ēters ir te! Eiropas Savienībai ir jāturpina palīdzēt Ukrainai, lai tā uzvarētu. Ir jāpiegādā tanki un pretgaisa aizsardzības sistēmas. To šodien uzrunājot aizejošās 13. Saeimas deputātu sacīja Eiropas parlamenta priekšsēdētāja Roberta Metsola. Vizītes laikā notika arī vairākas divpusējas tikšanās un plašāk Iļas Kozina sižetā. Trīspadsmitās saimas pēdējā darba dienā deputātus no paša rīta apciemoja Eiropas parlamenta prezidenta Roberta Metsola. Uzrunas sākumā Metsola pieminēja gan pirmo saimas sēdi pirms 100 gadiem, gan augstākās padomes darbu Latvijas neatkarības atgūšanā 90. Gada maijā. Liela daļa runas bija veltīta Ukrainai. Metsola uzsvēra, ka ir jāturpina atbalsts Ukrainai tās cīņā pret Krieviju. Mums ir jāturpina palīdzēt Ukrainai, lai tā uzvarētu. Tas nozīmē, ka Krievija ir jāsauc pie atbildības par kara noziegumiem, kad tiek nogalināti civili iedzīvotāji, ir jāpieņem vēl vairāk sankciju, ir jāstiprina drošība Latvijas robežu reģionos, ir vēl vairāk jāpalīdz Ukrainai finansiāli un militāri, tajā skaitā tai piegādājot tankus un pretgaisa aizsardzības sistēmas. Runājot par nākotni, Metsola norādīja, ka ir jāpanāk spēcīgāka Eiropas Savienības solidaritāte, jo ir jārisina tādas problēmas kā energoresursu cenas, pārāvumu energoapgādē un inflācija. Jāpanāk arī spēcīgāka Eiropas un Eiropas Savienības integrācija, jo laiks ir rādījis, ka kopā ir labāk nekā atsevišķi. Latvija un 9 citas valstis pievienojās Eiropas Savienībai, tā liktenīgajā dienā 2004. Gadā. Kopš tā laika esam pieredzējuši milzīgas pārmaiņas, ko dod dalība Eiropas Savienībā. Pārmaiņas ne tikai uz mūsu iekšējiem tirgiem, vietējām kopienām, bet arī uz Eiropas kopienām. Mēs mainījāmies kopā un mums jāpaliek kopā. Pēc šīs uzrunas Eiropas parlamenta prezidente satikās ar Saeimas priekšsēdētāju Ināru Mūrnieci, premjeru Krišjāni Kariņu un valsts prezidentu Egilu Levitu. Ilja Kozins, Ivans Milovs, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.